Re! Viss ēters ir te! Mājokļu cenas jaunajos projektos šogad īpaši nemainīsies, bet sērijveida namu vērtība varētu samazināties par 5%. Tā diskusijā par mājokļu cenām un inflāciju pauda nozares eksperti. Viņi gan uzsver, ka pašlaik ir daudz nezināmo faktoru, kas cenas var ietekmēt. Plašāk stāsta Dāvids Freidenfelds. Mājokli īrēt, izīrēt citam, pirkt vai pārdot. Tas bija galvenais saruna temats starp īpašumu attīstītāju un īpašumu vērtētāju. Mājokli pirkt, nevis īrēt, ir ilgtermiņā izdevīgāk, bet pašlaik jābūt uzmanīgam. Ilgtermiņā, bet es gribu pasvītrot ilgtermiņā, nekustamā īpašuma cena noteikti pieaug. Ja mēs, Latvija nav tas labākais piemērs, jo mēs tā reāli par jaunajiem projektiem, piemēram, runājot, varam sākt runāt tikai par kaut kādu 2005. Gadu. Jā. Bet, ja paskatās Eiropas vai Amerikas kaut kādās valstīs, tad mēs redzam, ka tas tirgus, protams, tā visu laiku iet uz augšu uz leju, bet tā kopējā līnija viņa ir tā kā visu laiku augšu pejoša. Tie, kuri pirkuši īpašumu pirms Covid un Krievijas iebrukuma Ukrainā, pašlaik ir vinnētāji. Viņu īpašuma vērtība kāpusi, bet vai strauji augs īpašuma vērtība tiem īpašumiem, kurus iegādājas tagad, pārliecinošas atbildes nav. Visi cenas vienkārši uzlec ļoti augst. Mums ļoti daudz projekti bija jau, ļoti lielā mērā jau izpārdoti, un tad attiecīgi tie cilvēki, kas iegādājās sākotnējās stadijās, kļuva par tādiem ļoti lieliem ieguvējiem. Šī te inflācija ļoti lielā mērā spiež, ja tā var izteikties, tieši uz darba spēka izmaksām. Jo savukārt, ja materiāli normalizējās, tad pieaug otra būtiskā komponente, ka šis te cilvēka resurss, kas šos te materiālus pielieto ikdienā būvlaukumā, tad kļūst arī dārgāk. Bet kā tad darīt? Eksperti ar ieteikumiem ir piesardzīgi. Eribora likmes palielināšana nozīmē, ka darījumu skaits šogad saruks, bet tas nenozīmē, ka sekos cenu kritums. Ja ir kādam bažas par to, ka, teiksim, tirgus pārkārst, jau mums sagaida, teiksim, cenu kritums, ja par jaunajiem projektiem es noteikti teiktu nē, ka šāda pārkāršana un cenu kritumu mums noteikti nebūs. Varbūt mums nebūs strauša pieauguma šajā gadā, bet kritums noteikti nebūs. Vienīgie īpašumi, kuriem šogad tirgus vērtība varētu kristies, ir sērijveida dzīvokļu nami, kas novaco un nav energoefektīvi. To cenu kritums varētu būt līdz 5%. Eksperti gan neiesaka steigties tirgot savus īpašumus. Tendences norāda, ka tirgus sāk stabilizēties un drošāku lēmumu varētu pieņemt nākamgad. Dāvids Frenenfelds, Latvijas televīzija.